Labdien visiem! Labdien! Jā, beidzot atkal izrāvāmies pārgājienā. Turpinam iet mūsu mīļo mežtaku. Tuvojamies beigām, lēnām tuvojamies. Jā, lēnām tuvojamies jau beigām. Vēl Lietuvas puse mums vēl 4 posmi. 4. Jā, ir it kā 3 posmi, bet vienu posmu mēs dalīsim uz pusītēm. Mēs neesam tādi baigie monstri zirgi. Mēs nevaram tā, mums vajag tomēr bišku vieglāk. Mums vajag pabaudīt Jā, ceļu. mums vajag pabaudīt ceļu. Kaut kā tā, šobrīd atrodamies pie Kalvenes skolas. Kā redzat, uz karuselīša sēžam. Priekšā mums ir 17 kilometri. Bet mēs iesim bišķiņu vairāk, jo mēs jau paķersim otru posmiņu vēl klāt, un tad tur kaut kur nakšņosim. Tāds plančik mums ir nakšņot Lažas ūdenskrātuvē. Lažas? Jā. Jā. Būs baigā laža. Ja nesanāks. Jā, ja nesanāks, tad būs baigā laža. Jo sola baigo lietu, bet nu, kā būs, tā būs. Kamēr braucām līdz Kalvenei, bija viss saulains, tagad atnācām, kaut ko bišķiņ tādi mākonīši parādās. Bet sola arī uz 2 dienā lietu. Tagad ir 11. Mums vēl ir laiciņš, jā, mēs vēl varam pabaudīt bez lietu, un pēc tam jau gan kad pančo vilksim ārā. Mums viss ir līdz. Mēs esam līdz. nodrošinājušies. Un kaut kā tā. Ejam, baudīt Latvijas dabu. Ejam. Un jā, aizmirsu pateikt, mums taču ir pirmā atvaļinājuma diena. Šodien sākās. Mēs atpūšamies, mums ir atvaļinājums. Kā tev atvaļinājums? Man patīk. Viņai patīk, ko tāds atvaļinājums. Jā. Apmēram 20 kg uz muguras un 20 km jāiet. Forši atvaļinājums. Viņai patīk. Man patīk. Man arī patīk īstenībā. Īstenībā ļoti superīgi patīk. Es vienkārši starā esmu, kad es varu atvaļinājumā aiztīties prom no Rīgas un izveidināt galvu, restartēties, atpūsties no citiem cilvēkiem, skaļiem, nekulturāliem. Kaut kā tā labi, bliežam, vēl tikai noieti 2 kilometri. Bet entuziasms vēl pagaidām nemirst. Vai gandrīz kādu nodūru. Labi, ejam.
Nu, vo, apēdām katrs pa gulešu zupiņai. Saulīt tagad traukus mazgā. Nu, bija ļoti garšīgi. Bija sātīgi. Bija pietiekoši. Nu, vienkārši super. Tāpēc, īstenībā, ja es arī ņemšu šitādas zupiņas, tad no Good Mood Meals. Citu vairs neņems. Citu, jā. Bet citu vairs neņems. Bet citas jau zupiņas arī nav. Bet, nu, nē, šitas ir ļoti garšīgs. Šitas ir ļoti garšīgs un, nu, jā, viņi ir dārgāki, bet, nu, es esmu gatavs samaksāt to lieku Ēriku par paciņu, bet, nu. Zin kā ir, ja grib lētāk, tad ir jāņem turista brokastis, maizītes, tomātiņi, gurķīti. Jā, tā mēs arī darījām. Jā. Un bija lēti, un bija garšīgi. Jā. Bet tad labāk tā, nekā tur kaut kādus tādus apšaubāmus. Kaut kā no tā. Kuriem pēc tam jāskrien uz krūmiem. Kaut kā tā, karoči, zupa no Good Mood Meala, ir guleša zupa, rullē, vienkārši rullē. Rītdien garšosim boršu. Gaļas gabaliņi, veseli gaļas gabali, tā kā mājās vārīt. Kā viņi to dabū gatavu? Tā kā iesaku. Mīļie cilvēki, kad atpūšamies kaut kur pie dabas, vienalga, kur savācam pēc sevīm tos netīrums, kas pēc mums paliek tur papīriši, pudels, vispārējais. Jo, ja jau mēs ar kājām ejot varam savu musaru paņemt līdzi, tad es domāju, tie, kas brauc ar mašīnām atpūsties, es domāju, ka viņiem ir vēl vieglāk paņemt to visu mašīnā un mājās pie miskastēm izmest. Tā kā, nu, nepiemēslojam savu dabu, lai pēc mums paliek viņa vēl joprojām tikpat skaista, kā kad mēs atnācām tur atpūsties. Kaut kā tā, labi, bet tagad sacēlās bišku vējels, paēdām pusdienas tagad, iesim tālāk steigāt mūsu mīļo smuko mežsaku. Ko tu teiksi, Saulīt? Bišķi sāk pilēt kaut kas no gaisa. Jā, it kā solīja uz 2 lietu, bet, nu, pamazām visu laiku pārnes to uz 3, tagad jau rāda, ka tikai 4 līs. Nu, iespējams, varbūt arī šodien nemaz nebūs tā lietus. Un mums paveiksies, bet metelīšus mēs jau izvilkām, jo vienu brīdi sāka pilināties. Tā kā tā, turpinam iet. Nu ko, sagaidījām mēs to ilgi solīto lietutiņu. Tagad reku sapakojāmies. Reku Svetiņa sapakojās. Es sapakojos. Un bišku pāris pīles nokrita. Tagad gaidām nākamo lietu. Pagaidām tikai biškiņ pilina. Daudz vairs ne. Turpinam iet. Vēl biškiņ palicis tikai. Varbūt arī paspēs pirms lietus sacelt teltis un iet čučāt, un tad būtu forši jau, tad viņš varētu līt. Tad būtu forši gulēt, kad pa tentu klapētu lietutiņš. Tad viņš ajātu iekšā miedziņā. Visgaršīgākais saldējums. Lietu.
lietus līs. Mēs sēžam benzīna tankā un ēdam paučuku. Bet tas laikam visgaršīgākais saldējums. Es nezinu, ko viņam tur maisa. Asākts benzīna tankā klātam saldējumam, bet nu ļoti garšīgs. Ir īpaši, kad soma nav mugurā. Tur tik garšīgi. Vēl biškiņ palika. Vēl palika 3-4 kilometri. Un tad viss, tad bāzēsimies nost. Tad taisīsim nometnīti un atpūtīsimies. Nu ko, esam nogājuši posmu Kalvena aizpute. Esam nogājuši gandrīz 20 km, bišku pietrūkst ar 200 metri. Esam atnākuši tev pie Lažas ūdenskrātuves uz kempingu. Nu kā kempings, vienkārši atpūtas vietiņa publiskā. Uzcēlām 2 tentus. Zem viena tenta mēs tusēm, zem otra tenta mums ir telts reku aizmugurē. Tusē. Arī tusē telts, jā. Tagad taisam savu rīsus ar vistiņu, ēdam un dodamies gulēt. Nu, protams, bišķi sidriņu pamielojamies. Jā, pa ceļam tur aizputē bija Maksima, iegājām Maksimā, paņēmām brokastīm, tur pīrādiņas salātiņas. Nu, un kaut kā šitā, jā. Tā kā mēs Kalvena aizputi esam noslēguši. Paldies, ka skatījāties. Ieliekam laiku, lai nepalaistu mūsu jaunus video. Abonējam kanālu. Kaut kā tā. Tiekamies nākamajā. Jā. Tiekamies nākamajā video.